šovakar uz Dailes teātra skatuves. Lomās neizspēlētas emocijas visticamāk valdīs Spēlmaņu naktī. Teātra ļaudīm tieši leģendārā režisora Edvarda Smiļģa dzimšanas dienā tradicionāli pasniedz balvas. Kā tad šogad iecerēta balvu pasniegšanas ceremonija, ko, starp citu, tiešraidē pulkstens 21:15 pārraidīs arī mūsu televīzija? To vaicāsim aktrisē, Latvijas Teātra darbinieku savienības priekšsēdētājai Daigai Gaismiņai Šiliņai un Spēlmaņu nakts ceremonijas producentei Asnātei Siliņai. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka esat mūsu studijā. Noteikti jājautā tas, ko mēs iespējams katru gadu jautājam pirms Spēlmaņu nakts, vai žūrija, kurā, starp citu, es saprotu, šogad ir tikai daļā dzimuma pārstāvis, jau ir atklājusi kādu jaunu Latvijas teātra tendenci, vērtējot izrādes un lūgus? Nu, man šķiet, ka ir gan atklājusi, jo šodien arī sākās konference, taisnība teātra zinātnieku konference ar tēmu par traģisko varoni teātrī, un vai tas ir tikai Latvijas tāda īpatnība, vai tas ir aktuāli visā Eiropā, un ņemot vērā tos notikumus, kas mums šeit riņķī apkārt notiek, tad šķiet, ka laikam par to ir aktuāli runāt daudziem. Daudz traģisku varoņu teātrī. Jā. Mums ir, ja? Tā ir tā viena tendence. Bet tāda īsā bilance Spēlmaņu naktī 17 nominācijas, katrā 5 vai pat 6 pretendenti. Cik tad īsti bija izrādes jānoskatās žūrijai? Apmēram 130. Wow. Jā, ir. Jaunie studenti tieši, jā. Vai starp šīm izrādēm un tiem nominantiem uzplaiksnīja arī, piemēram, teātri, kas nav mums visiem zināmie lielie Latvijas teātri? Nu, man šķiet, ka parādās gan diezgan nozīmīgi, gan laikmetīgās dejas izrādes, gan arī neatkarīgie teātri ar savu pienesumu ir. Kurās nominācijās, starp citu, šogad ir tāda vissīvākā konkurence? Man izskatās, ka tieši izrādēs, ne? Nu, droši vien. Un arī aktieru kategorijās, ja tāpēc, ka žūrija arī nav varējusi 5 izvirzīt, kā varbūt citus gadus, bet 6. Tā šķiet, ka tur visvairāk. Un Grand Prix, protams, arī vienmēr ir tas lielais jautājums. Nu tad, kam tad tiks tas lielais vārds? Starp citu, balvu par mūža ieguldījumu jūs jau esat pasnieguši teātra leģendām, draugiem, atklājuši, jā, tā laikam jāsaka pareizāk. Bet gribas teikt, jau pasnieguši, jo uz avīžu pirmajā lapas pusē, es atceros, tajā dienā jau bija Dumpis un Jakovļevs, abi kungi, draugi, lieliski aktieri. Es jau toreiz teicu, ka Dumpja kunga lekšanu gan kino lomā pār zemeņu vagām atceros visu mūžu. Kā jūs viņiem pavēstījāt šo ziņu? Nu, tas bija mans pienākums, un es izvēlējos tādus brīžus, kad viņi tomēr bija vieni paši, lai nav citu acis klāt. Un, jā, tas ir ļoti emocionāls pārdzīvojums parasti. Kā nu kurš to uztver, cits ar asarām, cits ar humoru, un arī šie kungi to uztver ļoti atšķirīgi, neteikšu kā nu kurš. Starp citu, runājot par šā vakara ceremoniju, kuras režisori ir Ināra Slucka, kāda tā ir iecerēta? Nu, protams, ka jebkura ceremonija, īpaši, kad mēs zinām, ka dalīs balvas, tas ir kaut kas tik intrigu pilns, cik vien tas var būt. Bet es domāju, ka šī ceremonija varbūt atšķirsies ar tieši tādu lielo uzsvaru uz tādu vizuālo skatījumu. Ināra Slucka ir zināms, ka arī teātrī bieži strādāja dažādiem tādiem kino paņēmieniem. Un arī šogad kopā ar operatoru Uldi Janci un videomākslinieku Māri Kalvi un vēl liekot galvas kopā arī ar scenogrāfu Aigaru Ozoliņu, tas pārvērtīsies par tādu vizuālu piedzīvojumu, tā es gribētu teikt. Vai tad sanāk, ka tas ir kaut kas jauns un nebijis? Mēs varam gaidīt kaut ko neredzēt? Nu, vienmēr jau, jebkura ceremonija, protams, ir neatkārtojama, vēl jau vairāk, ja ir iesaistīts tik daudz puses, kuras nezin, ka viņiem būs jākāpj uz skatuves, vai kuras nezin, ka viņiem būs jāsaka savs paldies runas. Tā kā, nu, protams, katra ceremonija atšķirās, bet, nu. Jā, runājot par šiem te aktieriem, kuri nezin, ka viņiem būs jākāpj uz skatuves, iespējams, tas ir tāds, varbūt pat gada lielākais pārdzīvojums šī Spēlmaņu nakts. Nu, tā gribētos domāt. Nu, ir jau gan tomēr, jo ļoti jau gribās, lai tās darbs tiek novērtēts un pamanīts. Un tad, kad tas tā ir noticis, tad tas prieks ir liels. Un arī par kolēģiem patiesībā sakot. Tā kā nav tā, ka tikai par sevi vien.
protams. Vai šobrīd to noslēpumu ir grūti paturēt sevi, zinot uzvarētājus? Vai tu zini? Nu, es teikšu, ka es nemaz īsti nezinu. Tāpēc es arī, lai man būtu vieglāk, es tā ātri pārskrienu pār, bet ja man jūs teikt nosaukt visus, es nemaz nevarētu. Kaut kur slepenā, melnā kastē aizslēgtā ar 3 atslēgām glabājas tie noslēpumi. Es nezinu noteikti, un es noteikti paizskatūšu tā, kas uzmanīs, lai arī līdz pat iznākšanai uz skatuves balvu pasniedzējs. Jā, tas gal galā tad. Tad ir interesanti visiem. Bet pavisam īsi intrigēja, vai būs arī lieli pārsteigumi? Par balvu saņēmējiem runājot. Tu esi izskrējis cauri sarakstam. Par pārsteigumiem. Gan jau. Gan jau būs. Es domāju, ka būs. Es ceru, ka būs vienkārši ļoti liels prieks. Skatīsimies 21.15 Latvijas televīzijā, vai arī tie, kas būs klātienē.